To padarījām ar kura zemnieku spītību un neatlaidību. Tā par nopat rekonstruēto Rīgas Liepāju šosejas skrundas posmu saka projektu vadītāji. Nemitīgo iepirkumu rezultātu pārsūdzību dēļ būvniecības darbiem bija atlicis mazāk par gadu, un neviens vien neticēja, ka tik īsā laikā projektu var īstenot. Šodien aptuveni 2 km garais rekonstruētais posms tika atklāts, un turpina skrundas kolēģi. Uz katras skrundas brīvprātīgo jauniešu sagatavotā laba vēlējuma uzrakstīt kāda atziņa. Viena no tām – bruņoto spēku devīze. Grūtus uzdevumus veicam nekavējoties, neiespējamiem mums ir nepieciešams vairāk laika. Tā var teikt arī par nupat rekonstruēto Rīgas Liepājas šosejas skrundas posmu. Šis ir lielākais līdz šim realizētais projekts skrundas novada pašvaldībā, kur apjoms sasniedz te ir 3,4 miljonus eiro. Nu, ļoti labi ir apmierinoši. Pirms tam bija, nu, protams, bija kur piestrādāt, bet nu, piecietām to laika periodu, kad bija remonti, bet tagad ļoti labi ir tiešām. Pēc darbu veikšanas šai 2 km garajā posmā nomainīts ceļa segums, uzlabot satiksmes drošība, rekonstruēta siltumtrase, izbūvēta sadzīves un lietas kanalizācija un veikti citi uzlabojumi. Ļoti patīk tagad, jo tā man bija emocijas ar mašīnām, jāskatās, kā mašīnas brauc un kur es varu izbraukt, bet tagad brauc pa trotvāru ļoti labi. Kolosāli. Te jau bija ceļš sāds, tā kā avārijas, cik nav avārijas notikuši, tagad jau nu, būs labi. Jāteic gan, ka šī projekta īstenošana bija apdraudēta ilgā iepirkuma dēļ, kad būvnieki cīnoties par iespēju veikt šos darbus, nemitīgi pārsūdzēja iepirkuma rezultātus. Iepirkums ilga vairāk nekā gadu, bet projekta īstenošanai atlika vien 11 mēneši. Darbu veicēja Saldus ceļinieks atzina, ka neatceras savā 25 gadus ilgajā pieredzē situāciju, ka šāds objekts nepieciešamo 2 sezonu vietā izbūvēts vienā nesezonā, jo darbus varēja uzsākt tikai pērnā gada rudenī. Ja šī komanda un komandā, ieskaitot arī pašvaldības pārstāvis, uzraudzību, apakšuzņēmējs, ja viņi spēlētu futbolu, piemēram, tad viņi noteikti varētu pretendēt uz kādu pasaules līmeni. Jāteic, ka uz Rīgas Liepājas šosejas tiek izbūvēti arī valstī piederošie posmi, un tie ir intensīvākie ceļu sakārtošanas darbi visā Latvijā. Darbi notiek vismaz vēl 4 posmos, un jāsaka tā, ka šī pacietība iedzīvotājiem būs nepieciešama arī nākamajā gadā, jo darbi noteikti turpināsies, tai skaitā būs arī jauns posms, kas ir no Saldus pilsētas virzienā uz Skrundu. Šogad uz Rīgas Liepājas šosejas tiek rekonstruēti 70 km ceļa, nākamgad vēl nepilni 20 km. Ieva Benfelde, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.